Re, viss ēters ir te! Krievijas agresija Ukrainā un tai sekojošās sankcijas veicinājušas autopārvadātāju rindu veidošanos uz Latvijas-Krievijas un Latvijas-Baltkrievijas robežas, bet šodien sankciju dēļ par robežu nav palaistas vairāk nekā 150 automašīnas. Muitas darbinieki atzīst, kontroli ir ilgāk un grūtāk, jo jāpārbauda vai netiek pārkāptas sankcijas. Vairāk nekā 1000 kravas pārvadātāju uz Latvijas-Krievijas robežas gaida savu kārtu, lai iebrauktu Latvijā caur robežu kontroles punktiem Terehovo un Krieviņevā. Autovadītājiem nākas vairākas diennaktis pavadīt garās rindās, kas pēdējā laikā kļuvušas pastāvīgas uz Latvijas robežas ar Krieviju un Baltkrieviju. Gara rinda ap 500 mašīnām saka. Daudzumu nezinu, bet zinu, ka vairāk nekā 13 km. Vai ilgi stāvat? Sesto dienu. Kā jums paskaidrojat tajā pusē, kāpēc stāvat? Zināt, es nejautāju. Sešas diennaktis, vai tas ir normāli? Protams, ka nē. Ļoti ilgi. Tas ietekmē gan darbu, gan psihologiju. Pamēģināt pasēdēt sešas dienas šajā būdā. Vai bieži stāvot šādās rindās? Vai tikai pēdējā laikā? Nē, tikai pēdējā laikā. Tas ir saistīts ar to, ka Krievija aizliedza zāgmateriālu tranzītu caur Baltkrieviju. Visi tagad brauc ar šejieni, un tāpēc tādas rindas. Tas arī ietekmē darbu. Kā jūs tiekat galā? Psiholoģiski esmu pieradis pie tā. Tāds ir darbs. Kopš Krievijas agresijas sākuma Ukrainā muitas darbs tiešām ir mainījies, un to ir ietekmējušās pret Krieviju vērstas ekonomiskās sankcijas, kuru vidu ir arī aizliegums ievest Krievijā un izvest no tās noteiktas preču grupas atzīst muitas pārvaldes direktors. Piemēram, strateģiskās preces, kuras nedrīkst nonākt Krievijā, mēs sakojam līdz pārbaudam šīs kravas, mēs esam palielinājuši fiziskās kontrolas intensitāti, salīdzinot ar laiku pirms kara darbības. Uz Krieviju nedrīkst vest tehniskās ierīces, mehāniskās ierīces. Tas saraksts ir ļoti garš. Līdz marta beigām ir bijuši 30 gadījumi, kad muita ir liegusi kustību pāri Latvijas robežai kravām ar sankcionētām precēm. Trīs no tiem ir bijuši Gribnos muitas kontroles pustenī. Rūpīgāka krava pārbaude un padziļināta dokumentu izpēte aizņem vairāk laika, norāda posteņa virsuzraugs. No 60 līdz 90% pieaugā arī no Krievijas ievesto kravu apjoms. Tas varētu aizņemt ar visu dokumentu kontroli, fizisko kravu kontroli, nu, apmēram pusotru stundu uz vienu mašīnu. Agrāk aizņēma mazāk laiks, jo nebija jāpievērst tik pastiprinātu uzmanību dokumentiem un pašai kravai. Bieži viena varbūt riskanējis no pārvadātājiem, kad kaut kāda iemesla dēļ Latvijas muita nepieņem kādu kravu vai ko. Nu, mēs redzam tukšumu jau šorīt Gribņevas muitas punktā no 6 no rīta faktiski, kad mašīnas tiek padotas, nu, ļoti maz no Krievijas. Visam biznesam, kas sadarbojas ar Krieviju vai Baltkrieviju, nu, ir šie riski ļoti nopietni jāvērtē. Viņiem ir jāsaprot, kad kādi riski pastāv, kad un viņi pastāv, un attiecīgie lēmumi jāpieņem. Jā, kad no mūsu puses numur viens būs tieši iekšējās drošības nodrošināšana, tā būs prioritāte. Jaunas sankcijas paredz arī aizliegumu veikt kravu autopārvadājumus uz Eiropas Savienību, Krievijas un Baltkrievijas autotransporta uzņēmumiem. Svetlana Dudarena, Andris Mažāns, Latgales reģionālā.